Mēs esam atnākuši šeit pie pārtikas un veterinārā dienesta, lai pieprasītu reformas. Tas tā vairs nedrīkst turpināties. Dzīvnieki tūkstošiem, simtiem tūkstoši šiem dzīvnieku netiek nodrošināts pat pašas minimālākās labturības prasības. Pārtikas un veterinārais dienests sistemātiski nekonstatē pārkāpumus. Nevienam citam nav iespējas pārliecināties par dienesta veikto pārbaužu objektivitāti. Šī situācija ir pilnīgi nepieņemama. Sabiedrības intereses uz dzīvnieku aizsardzību tiek atstātas novārtā. Ir jāreformē šī satrunējusī sistēma, ir jāveic izmaiņas, lai dzīvnieku aizsardzība beidzot notiktu reāli dzīvē, nevis tikai uz papīra. Pārtikas un veterinārais dienests saņemies, zemkopības ministrijas saņemies. Dzīvnieku aizsardzība ir visas mūsu interese. Tie nav tikai dzīvnieki, tie esam arī mēs cilvēki, kuri intereses tiek pārkāptas. Tiekamies nākamajās aktivitātēs! Jūlūk!